Kā jau esam vēstījuši Saeimas priekšsēdētāja amatā ievēlēta Daiga Miereņa no Zaļo un Zemnieku savienības, kāds ir viņas redzējums par paveicamo parlamenta vadībā un pārstāvot Latviju startautiski, to arī pārrunāsim intervijā. Labrīt! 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 Labrīt, paldies, ka radāt iespēju būt pie mums. Šorīt, kā teicāt, pati visai negaidīt jums tas nāca arī, kad tikāt ievēlēt par Saeimas priekšsēdētāju. Es tieši vēlējos veicāt, cik tad gatavat, nu tā ir morālā līmenī jūs esat šim augstajam pienākumam, šim darbam, ja tas tā negaidīt ir nācis un nav bijis laika iekšē nobriest, kā mēs mēdzam teikt. Nu, es esmu lielu daļu savas dzīves karjeras pavadījusi valsts pārvaldē. 2021. Gadā kļuvu par Carnikavas novada deputāti un tā līdz šim brīdim esmu bijusi politikā. Un zināmā mērā esmu pieradusi jau pie tā, ka varbūt visādi pavērsieni politikā, bet šis tiešām varbūt bija tāds negaidīts pavērsiens jau visu iepriekš minēto apstākļu dēļ. Es esmu nākusi uz parlamentu, lai strādātu Latvijas labā un darītu visu iespējamo un labāko, ko es varu izdarīt. Un tāds arī bija mans mērķis un tieši tāpēc varbūt arī es nepretendēju uz kādu no ministra posteņiem, jo es uzskatu, ka arī parlamentā darbs ir gana nozīmīgs un izaicinājumi ir ļoti daudz. Kā jūs definētu tiešām no sava skatpunkta tās Saeimas darba prioritātes? Nu, vai tās jau ir pietiekami izkristalizējušās, ņemot vairāk visus tos notikumus? Nu, vispirms ir jānodrošina, protams, viss Saeimas darbība, kas jau vienmēr arī ir paredzēta, tātad, lai katrs deputāts varētu pēc savas labākās sirdsapziņas īstenot savus darba pienākumus, darba parlamenta organizācijas darbs. Nu, protams, mums izaicinājumi ļoti daudz, ņemot vērā arī to, ka neslēpsim, ka parlamenta uzticība parlamentam nav tā varbūt augstākā un līdz ar to ne tikai man, bet visiem mums kopumā ir jāvairo šī uzticība parlamentam, lai cilvēkiem būtu pārliecība, ka strādājot parlamentā mēs daram visu labāko priekš viņiem. Kā šo uzticību vairot? Ziniet, starp daudziem apsveikumiem arī man bija tāds novēlējums vairot parlamentā pozitīvo noskaņojumu. Un tas ir tās debašu formāts un arī savstarpējā komunikācija, kādā mēs varam sevi parādīt. Jo, protams, Saeimas sēdes skatās visa Latvija un bieži vien ne tas labākais priekšstats par mums paliek. Bet kā tad to tur var ierobežot? Nu, tas, mēs esam runājuši, ka deputāti ir sabiedrības spogulis. Nē, tā neiet runa. Mēs reizēm ārpus parlamentā notiek parlamentā. Es gribētu teikt, ka parlamentārā kultūra jau ir uzlabojusies šajā Saeimā, jo ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo, tad man šķiet, ka šeit debatētāji un argumenti ir kļuvuši pārdomātāki. Un es domāju, ka cilvēki saprot, ka nevienmēr tā retorika, kas ir negācija retorika, vienmēr tādējādi cilvēks vairāk ieklausīsies. Mums jābūt... Bet pamanīs gan. Pamanīs. Uz to jau bieži vien spēlē tieši arī ties opozīcijas debates, piemēram, skaļāka, skarbāka kritika, kas varbūt nu, nav pēc tam nosedzama ar darbiem, bet uzreiz piesaista savu zināmu Tā ir auditoriju. Tāda īsa popularitāte, kas varbūt ar tādu populismu mēs ātri varam pievērst sev uzmanību, bet ilgtermiņā viņa nekad nebūs ilgstoša. Tāpēc, ka izdarīt darbu vienmēr ir ļoti grūti un izdarīt vēl jau vairāk neiespējamas lietas un parādīt ar saviem darbiem, ka mēs varam mainīt, tas ir ļoti grūti. Es to pati no savas pieredzes zinu. Bieži vien tieši tāpēc, ka cilvēkiem šobrīd jau ir zudusi ticība. Un ja mēs runājam par mani, tad es ar saviem darbiem jau Carnikavas pašvaldībā esmu pierādījusi, ka var arī šķietam neiespējams lietas izdarīt, ja ir laba komanda, ja cilvēki ir vienoti mērķim, un tas ir tas, ko varbūt es arī mēģināšu izdarīt. Labās komandas kontekstā es tomēr īsti vēl gribu pavaicāt par juridiskiem konsultantiem, piemēram, un tiem tehniskajiem visiem spēkiem, kas nodrošina kvalitatīvu likumu pieņemšanu, jo tas tomēr, kā mēs zinām, ir nu, ne tikai politiski ievēlēt amatpersonu pārziņā, tur ir rūpīgi jāsagatavo teksts, lai tas nu, normatīvais akts, kas tiek radīts Saeimā, pēc tam nav pēc divām nedēļām jāsauc atpakaļ vai jālabo, piemēram. Vai šajā ziņā attiecībā uz, no, arī, jā, uz padomdevējiem konsultantiem ir arī atalgojuma ziņā un piesaistas ziņā labs nodrošinājums? Kā Ziniet, es gribu teikt, ka parlamentā strādā zinoši juristi, bet ir cita lieta, ka bieži vien politiķim šķiet, ka viņš zina visu labāk.
Un arī, protams, sabalansēt tās vajadzības starp katra sava vēlētāja interesēm arī bieži vien nav viegli. Nu, es strādāju šobrīd valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā, un es to redzēju, ka, jā, protams, mēs varam virzīt, mums virza normatīvos dokumentus un bieži vien gribas deputātiem neieklausīties gan pilsoniskās sabiedrības, gan nevalstisko organizāciju viedokļos. Es ļoti ceru, ka arī varbūt man izdosies tādu iedibināt patstāvīgu dialogu ar nevalstiskām un sabiedriskām organizācijām, kaut vai tā iemesla dēļ, lai skaidrotu, ko mēs pieņemam, kā mēs pieņemam. Jā, likumi bieži vien ir ļoti sarežģīti. Mums priekšā šobrīd ir, varbūt par to mazāk runā, bet es par šo tēmu esmu vienkārši daudz runājis. Arī par nekustamā īpašuma nodokli būs jārunā un par kadastrālām vērtībām. Un arī šobrīd Saeimā ir iesniegts likumprojekts par kadastrālām vērtību izmaiņām. Un es gribu teikt, ka tur gan es gaidu, ka Saeimas deputāti ar vislielāko nopietnību pievērsīsies, jo tas skar absolūti katru no mums, un mēs jau zinām, kas mūs varētu sagaidīt. Tā kā, nu, tas vēl ir darba priekšā. Tāpat arī, protams, budžets. Arī. Jā, nu, jautājumi, protams, būs daudz, ko risināt. Viens būtisks jautājums, kas, protams, arī jūsu amatā iecelšanas kontekstā tiek pēdējās dienās locīts, ir par Aivara Lemberga ietekmi, iespējamo ietekmi. Kā jūs teikt, nu skaidrs, ka garantijas neviens nevar dot, bet kā cilvēki var būt pārliecināti, ka Zaļo un Zemnieku savienība spēs šobrīd tiešām pieņemt tos lēmumus bez šīs Lemberga ietekmes? Nu redziet, mums ir jau izveidota skaidra un saprotama lēmumu pieņemšanas struktūra. Mums ir ZZS valde, kurā lēmumus pieņem Zaļo un Zemnieku savienība un pieņem sociāldemokrāti. Un sadarbības partneri šajā valdē nav. Līdz ar to es domāju, ka bažas par to, ka kāds kaut ko varētu ietekmēt, es domāju, ka... Nu, Tas jau ir pagājis. Bet nu, konkrēti arī ministra prezidents Viks Siliņas tēze, ka pirms gada jūs sacītie uzslavas vārdi Lemberga kungam ir tikai priekšvēlēšana retorika. Es gribēju varbūt tad jūs pēc komentāru, pēc politoloģiskas komentārus dzirdēt, kas savukārt izteicās, ka šāds skaidrojums nu, reāli nozīmē, nu tad jau pirms vēlēšanām var arī pamelot, nekāda vaina nebūs. Kā tad tur sanāk? Nu, saprotat, mēs gājām uz vēlēšanām ar šādu premjera amata kandidātu un skaidrs, ka mēs vēlējāmies parādīt sevi kā saimnieki savā zemē, tostarp arī es, un uzsvaru likām uz padarītiem darbiem, uz to, kas ir redzams, tas, kas cilvēkiem patīk, un tāpat arī manā novadā tieši uzsvara tika likti, un tāpēc arī mēs to vairāk akcentējām. Par akcentiem tad runājot, noteikti gribam pajautāt skaidri, vai jūs esat mainījusi domas par to, ko pirms gada teicāt, ka Latvijas ministri varētu doties uz ASV un panākt Lemberga izņemšanu no sankciju saraksta? Es esmu mainījusi domas, tāpēc, ka katrs pats par sevi cīnās, un cik es saprotu, arī minētā persona arī jau bijusi ir Amerikā un arī iesniegusi šo pārsūdzības rakstu, un kā man informēja kolēģi, vēl joprojām lieta tiek izskatīta. Tā kā droši vien, ka tur arī būs kādi zinām pavērsieni. Nu, tātad jūs, es saprotu, nekādas iniciatīvas šajā virzienā neizrādīsiet, bet nav arī tā, ka nu, jums tas šķiet nepareizs solis. Es gribu teikt, ka es šobrīd pārstāvu parlamentu un esmu parlamenta spīkers un ar vismilzīgāko atbildību es uzņemo šo pienākumu un norobežojos no visa, kas var apšaubīt kaut jau mazāko Latvijas reputāciju. Tas ir mans pienākums. Koalīcija faktiski 52, plus viena arī, tātad gods kalpot Rīgai balss, kas ir nu, diezgan šaura tā pārsvara daļa pār opozīciju 100 deputātu kontekstā lēmuma pieņemšana, kas ir vajadzīga. Kā jūs teikt, tas sadarbības spēks, pars un uzticēšanās līmenis, kas ir koalīcijas starpā, nu, arī šo jūsu ievēlēšanas un dažādu pārspēļu kontekstā, vai tas joprojām paliek augstā līmenī? Es domāju, ka mēs gan no parlamenta, gan arī no jaunās valdības sagaidīsim
jau esam sagaidījuši pirmo rezultātu, un es ļoti lielas cerības lieku arī uz jauno valdību, tāpēc, kad es piedalījos arī, cik man bija iespējams, piedalījos arī šajās valdības veidošanas sarunās, un es redzēju vēlmi un deksmi, kas ir pats svarīgākais darīt darbus un nekavēt viņus, un tostarp arī birokrātijas mazināšanu. Mēs pārunājām vairāk uz birokrātijas mazināšanas pasākumus, un man šķiet, ka koalīcijas partneri šobrīd ir atraduši kopsaucēju un ir šīs galvenās prioritātes, viņas neatkārtoši, ko jau arī Siliņas kundze ir izvirzījusi, un tas ir ļoti labi, jo tā ir mūsu visu labklājība, un tas, kas šobrīd ir jānodrošina patiešām, lai cilvēki varētu dzīvot cienīgu dzīvi. Tad mērķi un deksme pāri iekšējām pretrunām? Es neredzu tāds iekšējas pretrunas šobrīd. Par kādām tad jūs runājat? Nu, te mēs varētu noteikti atgriezties vēl plašākā diskusijā par to, kā jūs arī negaidījat, kā sacījāt, nonācāt amatā, bet varbūt tiešām tad iesim uz priekšu, varbūt uz to valsts budžeta pusi, kas arī ir, protams, viens no koalīcijas kopā būšanas un mērķu un deksmes pārbaudījumiem. Ko jūs no savas puses iezīmējat kā tos svarīgos punktus prioritāros, kam noteikti arī Saeimai pēc tam vērtējot budžetu, vajadzētu pieturēties, jo, kā mēs zinām, mūsu problēma jau ir tā, ka daudz kur naudas vajag, daudz kur tās trūkst, un līdz ar to viss var būt prioritāte tikpat labi. Nu, ja viss ir prioritāte, tad patiesībā prioritātes nav skaidrs, ka varbūt skaidrs, ka finanšu līdzekļi visiem nepietiks, bet mēs visi kopā esam jau iezīmējuši prioritāti. Tas neapšaubām ir valsts aizsardzība, tas, protams, ir veselības aprūpe un izglītība. Tās ir trīs prioritātes, un varbūt labā iezīme ir arī tas, ka jaunie ministri un arī, kad mēs veidojām koalīciju, ka mēs vienojāmies, ka mums beidzot ir jāstrādā kā komandai, un to arī Siliņas kundze uzsvēra, un jābūt šīm kopējām prioritātēm, nevis tikai, kā varbūt kādreiz ir bijis, ka ministrs katrs cīnās par savu nozari, neapšaubāmi katrai nozarei ar iekšlietām un arī citās nozarēs ir vajadzīgs papildus finansējums, bet ir kaut kādas lietas, kas ir kopējas un kas tiešām ir prioritāte, varbūt no prioritātēm. Mm-hmm. Protams, vēl par Saeimas priekšsēdētāju darbu runājot, viena tāda būtiska šķautne ir arī vērsta uz ārpolitiku, nu savā ziņā bieži vien kaut kādās vizītēs un ne tikai, nu jūs kļūstat par valsts seju, kā jūs redzat sevi šajā te ārpolitikas dimensijā, cik būtiska tā ir tajā kopējā darba kontekstā? Nu, tā man varbūt ir tāda drusciņa nezināmāka joma, neslēpšu, tāpēc, ka līdz šim es esmu tikai pašvaldību pārstāvējusi. Es esmu bijusi arī turisma asociācijās, kur braucām, un tas varbūt tāds vairāk, bet... Šobrīd es sevi redzu, ja man jau bija saruna ar Igaunijas spīkeri un pirmā vizīte būs, protams, uz Igauniju jau tradicionāli. Es domāju, es darīšu visu labāko, ko es varu izdarīt. Labi, novēlam, protams, lai izdodas. Lai Paldies. Piepildās. Paldies, ka radā piespēja atnākt pie mums. Paldies.